Šovakar raidījumā variešu sākumskolas vecāki uztraukti par plānoto skolu apvienošanu. Lieldienās Jēkabpils novadā notiks dažādi svētku pasākumi. Variešu sākumskolā šobrīd ir 84 audzēkņi, no kuriem 36 ir skolēni, bet pārējie apgūst pirmsskolas izglītības programmu. Jēkabpils novada pašvaldības iecere ir apvienot variešu sākumskolu ar 9 km attālumā esošo Krustpils pamatskolu. Daļa variešu sākumskolas pedagogu un arī bērnu vecāku neatbalsta šādu scenāriju, paužot vēlmi apvienoties ar Sūnu pamatskolu. Galvenais iemesls ir tāds, ka mums jau ir ļoti laba sadarbība ar Sūnu pamatskolas direktoru. Viņa mums šobrīd ir pienākumu izpildītāja un jau palīdzējis mums gan akreditāciju, kur mēs saņēmām 6 gadus, gan arī viņai ļoti labas nākotnes vīzijas. Krustpils pamatskolā nav pieredzes ar pirmsskolu, un tas ir tas mūsu būtiskākais sāpju punkts. Lai gan Krustpils pamatskolā šobrīd netiek īstenota pirmsskolas izglītības programma, skolas vadība uzsver, ka vairāki pedagogi ir ar attiecīgu pieredzi un zināšanām. Man skolā ir pedagogs, kurš strādā blakus bērnu dārzā par vietnieku un metodistu. Man ir 4 skolotāji, kas pirmsskolas speciālisti ir. Šo te līniju mēs ļoti ātri varam apgūt. Variešu sākumskolas bērnu vecāki pauž satraukumu arī par ieceri bērnus vest uz Krustpils pamatskolu, lai viņi vairākus mācību priekšmetus apgūtu tur, nevis uz vietas variešos. Vija Stiebriņa uzsver, ka tas vairāk attiecas uz tiem mācību priekšmetiem, kurus nevar nodrošināt uz vietas. Es uzskatu, ka uz vietas ļoti labi var strādāt pirmās 4 klases. Un sākot no 5. aizdētu tomēr klasē, kur vismaz 10 bērnu ir. Šīs te mazās skolas nevar ar to nodrošināt. Viņas ir jāliek klāt pie lielajām skolām un jādomā. Pieņemsim, es aizvedu, stundas 2-3 viņi pastrādā un atvedu atpakaļ uz šo skolu. Mēs varētu, es domāju, ļoti kvalitatīvi varētu strādāt. Šāds ierosinājums variešu sākumskolas audzēkņu vecākos raisa bažas par pedagogu noslodzi. Darbinieki, ja tiks pieņemts lēmums par apvienošanu, paši ievaizies, nevēloties strādāt pakļautībā, Krustpils pamatskolas pakļautībā. Un otrs variants ir tāds, kad Krustpils pamatskolas direktori nāks un ieviesīs to savu sistēmu ar saviem darbiniekiem, tad vienkārši varētu automātiski palikt kaut kāda daļa darbinieku bez darba. Turpretī Jēkabpils novada pašvaldībā uzsver, ka uztraukumam nav pamata, jo galvenā mācību īstenošanas vieta joprojām paliks līdzšinējās telpās ar vietējiem pedagogiem. Mīļie vecāki, lūdzu, nesatraucieties. Tas, ko mēs plānojam šobrīd un par ko mēs vēl diskutēsim, visi deputāti, ir tikai par iespēju apvienot šīs iestādes tīri institucionāli, tātad ar vienu nosaukumu, bet pašas mācības notiks turpat, kur jūs mācījāties līdz šim. Un pedagogi, manuprāt, arī var būt pilnīgi mierīgi. Lēmuma projekts par skolu reorganizāciju tiek virzīts uz Finanšu komitejas sēdi, bet vietvarā uzsver, ka diskusijas gan par variešu sākumskolas nākotni, gan citām bijušā Krustpils novada izglītības iestādēm deputātu starpā vēl turpinās. Jēkabpils novada kultūras pārvalde lieldienu brīvdienās aicina uz daudzveidīgiem svētku pasākumiem. Novada centrālais pasākums norisināsies Jēkabpilī Kena parkā, kur pavasara salgriežus ieskandinās Ivata Stāles dūdu ansamblis un folkloras kopa Rati. Visas aktivitātes, viņas būs ar šo te latvisko tradīciju piesirtienu, un ne tā ļoti izteikti, protams, arī būs, un būs gan buršanās, gan zīlēšanas nākotnē. Kena parka iestrādē visu dienas garumā notiksies dažādu veidu koncerti, gan amatieru kolektīvi, gan ne tikai. Parkā tad būs dažādas aktivitātes, protams, šūpošanās, un visas dienas garumā, tad no pulkstens 10 līdz 15 arī amatnieku tirdziņš. Notiks tradicionālā olu krāsošana un ripināšana, tāpat varēs iet rotaļās kopā ar lieldienu Zaķi un viņa draugiem. Ik viens varēs izmēģināt savus spēkus Jēkabpils sporta centra stafetēs un citās lieldienu aktivitātēs. Interesanti varēs pavizināties ar zirgiem, kā arī apskatīt mini zoo Karlīnas pūkainos iemītniekus.
Jēkabpils novada kultūras pārvaldē uzsver, ka šogad aktivitātes būs bez maksas. Dažādi lieldienu pasākumi tiks organizēti arī Jēkabpils novada pagastos. Lielākā daļa aktivitāšu notiks pirmajās lieldienās 17. aprīlī, bet daži pasākumi norisināsies arī 15., 16. un 18. aprīlī. Sīkāk ar Jēkabpils novada lieldienu programmu var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. Līvānu novadā aizvadītajā naktī bija izcēlies ugunsgrēks, kurā cietuši 4 cilvēki. Rožupes pagastā dega 3 stāvu mājas dzīvoklis un jumts. Pirms ugunsdzēsēju ierašanās no ēkas bija evakuējušies 6 cilvēki, bet vienu cilvēku no mājas iznesa glābēji. Ugunsgrēkā cietuši 4 cilvēki, kuri nodoti mediķiem. Jēkabpilī kāds vīrietis ar automašīnu Audi nobrauca no ceļa braucamās daļas, uzbrauca metāla aizsarga barjerai un ēkas sienai to bojājot. Pēc negadījuma autovadītājs atstāja notikuma vietu, pārkāpjot likumā noteikto kārtību. Policijā par notikušo uzsākts administratīvā pārkāpuma process un vīrietim piemērots naudas sots 70 eiro. Labdarības koncertā Mēs par mieru, kas norisinājās Jēkabpilī, iedzīvotāji Ukrainai saziedojuši vairāk nekā 5,7 tūkstošus eiro. Pasākuma laikā Vidusdaugavas NVO punktos saziedotā summa ir vairāk nekā 4,5 tūkstoši eiro, savukārt ziedot.lv saziedotā summa vairāk nekā 1,2 tūkstoši eiro. Sadarbībā ar Ukrainas vēstniecību tiks noskaidrots, kas ir nepieciešamākās lietas, kuras iegādāties par koncerta laikā saziedoto naudu. Visas atskaitas par ziedotās naudas izlietojumu būs pieejamas Vidusdaugavas NVO centrā. Jēkabpils sporta hallē pulcējās vairāk nekā 100 dāmas, pārstāvot 14 komandas Mamaneta turnīrā. Pirmo vietu izcīnīja viesu komanda no Somijas, kas trenera vadībā Mamanetā trenējas jau aptuveni 4 gadus. Otro vietu ieguva Jēkabpils Lūsijas, bet trešo vietu komanda Gumaka Māsas no Jēkabpils. Mamanets ir uz volejbola noteikumiem balstīts sporta veids, kuru parasti spēlē jebkura vecuma mammas un sievietes vecumā no 30 gadiem. Bumbu šajā spēlē nevis atcit, bet ķer un met. Latvijā šis sporta veids ienācis pavisam nesen, bet strauji gūst popularitāti, ko apliecina lielais dalībnieču skaits Jēkabpilī. Aprīlī 12:00 Rites tautasnamā notiks lieldienu pasākums ģimenēm. No 16. Līdz 18. aprīlim pie Līvānu pirmās vidusskolas gan lieliem, gan maziem būs iespēja izšūpoties led gaismas šūpolēs. Viskrāšņākais efekts – diennakts tumšajā laikā. 16. aprīlī 10:00 laukumā pie salas tautasnama varēs klausīties dziesmu spēli pieaugušajiem un bērniem. Savukārt 11. Salas tautasnamā būs radošās darbnīcas lieldienu tematikā. 17. aprīlī no 10:00 līdz 15:00 Jēkabpilī Kenaparkā būs pavasara saugriežu svinēšana un lieldienu gada tirgus. 17. un 18. aprīlī Jēkabpils novada pagastos tiks organizēti dažādi lieldienu pasākumi. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. 17. aprīlī no 17:00 līdz 19:00 Līvānu novada kultūras centrs aicina uz lieldienu aktivitātēm. Dažādi svētku pasākumi notiks arī Līvānu novada pagastos. Sīkāka informācija mājaslapā līvāni.lv. 18. aprīlī 15:00 Viesītes kultūras centrā Sēlija izskanēs Santas Kasparsones koncerts Mīlētai būt. 24. aprīlī no 9:00 līdz 13:00 Viesītes kultūras centrā Sēlija norisināsies pavasara gada tirgus. Līdz 28. maijam Līvānu novada centrālajā bibliotēkā skatāma tautas daļamata meistares Maijas Kulakovas tekstildarbu izstāde Tikai lins.